Labdien! Šodien es jums parādīšu, kā darbojas Giftpool kluba algoritms. Un tā tad iesim tālāk. Lūk, mūsu kluba koncepcijā ir divi virzieni. Viens ir pati tātad mūsu klubsi, ja, kurā jūs vienkārši reģistrējaties un nosūtat dāvanu, bet algoritms darbojās visiem. Visi gaidam rindas kārtībā. Otrs virziens ir Giftpool biznes. Biznes attiecās tikai uz avatāriem, kurus iegādājaties, iestājoties rindā. Un mārketinga pakām. Tātad biznes noteikti neattieksies uz dāvanu nosūtīšanu un dāvanu saņemšanu. Lūk, tātad pašā būtībā, ja, rindā jūs vienkārši reģistrējaties un nosūtat dāvanu, bet algoritms darbojās. Un mēs gaidām tātad rindas kārtībā, kad pienāks tātad mūsu rinda dāvināt un kad pienāks mūsu rinda saņemt dāvanas. Algoritms nepieder trešajām personām, uzņēmumiem, brokeriem vai starpniekiem. Mēs saņemam dāvanas algoritma prognozētajā apjomā, sazinoties tieši ar tiem, kas saņem vai nosūta dāvanas, izmantojot telegramma komunikāciju. Pirms jūs reģistrējaties, lūdzu atceraties, algoritmā mums ir tātad laika limits. Tas nozīmē, ka nestājieties rindā, ja jūs esat darbā vai esat aizņemts kādos ikdienišķās lietās un nevarēsiet sekot līdzi tātad komunikācijai. Ja jūs šajā te laika limita periodā nesazinaties ar to, kam jums ir jānosūta dāvana, vai nesazinaties ar cilvēkiem, kuri vēlas nosūtīt jums dāvanu, tad jūs tiekat automātiski pārcelts atkal rindas sākumā. Vienkārši izņemts ārā no rindas. Otrs, kas ir noteikti nepieciešams, tā tad ir telegrams, un telegramā ir jābūt usernēmam. Tā tad ar at priekšā jūsu izveidots tā tad no vārds jums telegramam. Vēl noteikti padomājiet un noteikti ir jābūt, lai piedalītos šinītēm kustībām, dažādām maksājuma sistēmām un noteikti vienai, kur jūs varat tātad operēt un pārskaitīt digitālās tātad valūtas, jo mēs strādājam arī ar USDT, tas ir saucamo digitālo dolāru. Un pēdējais, pats galvenais, jums ir jābūt uz šīs maksājuma sistēmas ieskaitītiem vismaz 52 USDT, lai jūs varētu tātad konkrētajā laikā sakomunicēt ar cilvēku un nosūtīt savu pirmo dāvanu. Dāvana pirmā ir $50, bet jums ir jābūt mazliet rezervei, jo cilvēkiem ir jāsaņem algoritmā paredzētā dāvana 100%. Par pārskaitījumu maksā tas, kurš nosūta dāvanu. Tālāk, kā tad darbojās pats algoritms? Algoritms darbojās ļoti patiesībā vienkārši, ja algoritms nodrošina dažādu motīvu rindas. Jūs varat pārvietoties no rindas uz rindu un atrasties vairākās rindās arī vienlaicīgi. Rindas ir sakārtotas vairākos ciklos, un katrā ciklā var būt dažāds rindu skaits. Pirmsim, ja šodien parādīšu jums pirmo un otro ciklu, tātad četras pirmās rindas, ja, un pirmajā ciklā būs tātad pirmā rinda un otrā rinda, bet otrajā ciklā savukārt būs trešā un ceturtā rinda. Tātad, ja jūs esat piereģistrējies un izlēms, kad jūs gribat piedalīties mūsu kustībā, pēc reģistrācijas pievienojieties rindai. To jūs redzēsiet savā kabinetā.
un nosūtiet $50 dāvanu personai, kas ierindota algoritma secībā. Jūs nekad nezināsiet cilvēku, kam jums ir jānosūta dāvana, jo šo cilvēku jums tātad atvedīs algoritms. Ja? Un platforma ir domāta tikai un vienīgi, lai jūs varētu sekot līdzi visai šai kustībai, lai jūs varētu saprast, kas jums nosūta dāvanas un kam jums ir jānosūta dāvanas. Un tas ir ļoti caurspīdīgs, lai jūs varētu redzēt, cik jau jūs esat saņēmuši dāvanas, cik jūs esat nosūtījuši, cik cilvēki stāv un gaida rindā. Tādā veidā mēs varam arī sekot līdzi ļoti labi, kur mēs īsti atrodamies. Pēc tam jau, kad jūs esat nosūtījuši dāvanu pirmo savam cilvēkam, kuram jums ir jānosūt, jūs gaidat trīs cilvēkus, kuri savukārt nosūtīs jums trīs dāvanas, katrs pa $50. Pabeidzot pirmo rindu, jums ir saņemts dāvanās $50. Bet ar $100 jūs varat iet uz nākošo rindu. Tad jūs pievienojaties šai rindai, nosūtat atkal cilvēkam, kas ir ierindots algoritma secībā, jums kā dāvanas saņēmējs, jūs nosūtat tātad $100. Un savukārt atkal gaidam rindā, kad algoritms jums atvedīs trīs cilvēkus, kas jums uzdāvinās par $100. Nu tātad. Pirmā rinda ir beigusies, jūs varat iziet cauri katrai rindai, izmantojot savu profilu, un ja jums ir vēlēšanās, jūs varat arī iegādāties tā saucamos avatārus. Tādus var iegādāties trīs, un katru avatāru var aktivizēt ar $10. Lūk, un ja mēs paskatāmies, kā tad izskatās šī dāvanu sistēma, ja mēs tātad izmantojam visas iespējas, tātad gan savu profilu, gan avatārus, tad pabeidzot pirmās divas rindas, tātad mēs esam plusā ar 1400. Bet nu ir jāatcerās, ka mēs esam tātad aktivizējuši trīs avatārus un arī aizsūtījuši četras dāvanas pa $50 katrā tātad no šiem te avatāriem. Nu lūk, tad, kad tas ir izdarīts, ja, pabeigta ir otrā rinda, tad algoritms mūs automātiski pārvieto atpakaļ uz pirmo rindu. Rindā jūs varat iestāties tad, kad jūs vēlaties, ja, jums nav obligāti, jūs netiekat iemests rindā, bet jūs pats pievienojaties. Un tātad, ja jūs esat izgājuši šīs pirmās divas rindas, tad jūsu maciņa labklājība ir augusi jau ar $1170 saņemtajās dāvanās. Ja? Nu, patīkami, vai ne? Lūk, tātad ejam tālāk. Kad esat pievienojies atkal pirmajā rindā un jau nosūtījis $50 atkārtoti, tātad jūs atrodaties jau pirmajā ciklā, otro reizi, un jūs varat izvēlēties kādu motīvu rindu. Dotā momentā es jums parādīšu 3. 4., bet tādas būs daudz šī platformā. Jūs varēsiet izvēlēties daudz un dažādas. Tātad, tad jūs pievienojaties 3. rindai un nosūtiet jau $200 dāvanu personai, kuru atkal jums ir atvedis tātad šis algoritms. Pēc tam jūs attiecīgi gaidat tāpat kā pirmajās rindās, bet šeit jau jūs gaidat, lai jūs saņemtu trīs dāvanas par $200. Nu, redzat, jau pavisam interesanti, vai ne? Pabeidzot 3. rindu, jums ir dāvanās saņemti jau $200, bet ar $400 jūs varat tātad pievienoties jau 4. rindai. Nu, lūk, tādā veidā mēs aizskaitam atkal dāvanu $400 cilvēkam, kuru mums atved algoritms, un sagaidam, kad algoritms mums iedos trīs dāvinātājus, kuri mums atsūtīs savukārt $400 katrs. Ja? Jo vienmēr vienu dāvanu nosūtat jūs, un algoritms jums iedod pretī trīs dāvinātājus. Nu lūk, arī šajās rindās, šī ciklā ir tieši tādi paši noteikumi,
ka jūs varat viņu iziet gan ar savu, savu profilu personīgo, gan arī aktivizēt vēl trīs avatārus. Nu, ja mēs paskatāmies, ka mēs izmantojam visas iespējas, tad pabeidzot ceturto rindu, mums tātad ir dāvanās saņemt 5600, bet nu atstājam atmiņā, ka tātad mēs esam aktivizējuši trīs avatārus un mēs esam četras reizes pārskaitījuši tātad pa 200. Man šķiet, ka tur ir neliela kļūda, tātad tie būs 800, ja. Lūk. Tātad pabeidzot ceturto rindu, mūsu maciņā ir tātad iekritušas dāvanas par 4770 dolāriem un mēs varam atgriezties atkal tātad trešajā rindā ar 200 dolāriem, bet ar noteikumu, ka mēs arī esam tātad pirmajā ciklā. Lai mēs pievienoties jebkurā citā motīvu rindā, mums viennozīmīgi jābūt arī pirmajās divās rindās, jo tas ļoti palīdz tātad darboties ātrāk algoritmam, ja? Un tādā veidā cilvēkiem, kas tikko pievienojās, ja, ir iespēja ātrāk saņemt dāvanas. Tas ir pats sākums. Aicinām pievienoties dāvanu kopienai Giftpool klubam un mēs palīdzam šādā veidā cilvēkiem visā pasaulē. Nosūtam dāvanas un arī paši saņemam pretī ļoti jaukas dāvanas. Lai reģistrētos, noteikti sazināties ar cilvēku, kas iedeva informāciju. Ja ir jautājumi, rakstiet man personīgi. Tātad, šodien ar jums kopā esmu es, Sarma. Ja, vēl jums visu to labāko un uz tikšanos nākošajos video.